Labdien, dāmas un kungi! Esam atpakaļ neierastā ceturtdienā. Ceturtdienā, jo, protams, jauns formāts nedaudz arī offsaidam uz vienu reizi, jo mēs pagaidījām UEFA Champions League. Bet visu nē. Bet visu nē. Tieši tā, izdomājām ierakstīt šo epizodu ceturtdienā. Divas dienas jau būs noslēgušās un viena diena vēl ir palikusi un jauns UEFA Champions League formāts, un par viņu nedaudz mēs parunāsimies arī šajā te epizodē un pieskarsimies UEFA Champions League aktualitātēm. Un kā vienmēr, kopā ar jums Offside podcastā par futbolu, Kārs Kreigers un Jānis Pakalns. Jā, čau, čau. Pirmās divas dienas ir aizdīts UEFA Champions League, jauns formāts, pāris pārsteigumi, pāris loģiski iznākums spēlēs. Cik to meču bija? Divie? Viens. To bija viena spēle. Ā, vakardien to bija. Jā. Tev bija aizraujošā Glasgow Celtics pret Bratislavas Slovan. Jā. Jā, Slovan pirmo reizi, laikam, Čempionu līgā. Debi grupa turnīrā Bratislavas Slovan, Veis, Kūcka, Blackmans. Labajā flangā spēlē Blackmans, kādā šeit kādā krāsā viņam ādas krāsa. Protams, ka balta. Jā. Kā vienmēr, jā. Nē. Ā, nē? Melnīt. Blackmans. Labi, bet ķeramies klāt pirmkārtām par pašu formātu runājot. Mēs jau esam šo runājuši un apskatījuši dikti un daudz, bet 36 komandas, tie, kur jau bija vardās palaiduši garām, 36 komandas visas vienā līgā, visām komandām ir 8 spēles, nav divas spēles pret mājās un viesos, bet ir vienkārši 8 dažādi pretinieki. 8 dažādi pretinieki, jā, katrai komandai. Un pēc 8 spēlēm komandas tiks ierindotas no 1. Līdz 36. Pozīcijai. No 1. Līdz 8. Pozīcijai komandas uzreiz automātiski kvalificēsies izslēgšanas spēlēm. No 9. Līdz 24. Vietai komandas spēles play-off raundu un tad par iespēju iekļūt 8. Finālā. Un tālāk jau komandas no 25. Līdz 36. Vietai izstājās no tālākās cīņas un Champions League sezona ir beigusies. Tas jā. Pats konferences Eiropas līgā un līdzīgi konferences līgā. Jā, nu, tur mazāk spēles konferences līgā sanāk 6 pretinieki. Eiropas līgā arī ir 8 komandas, bet ierasti bija, ka jā, no Champions League var pārcelties uz Eiropas līgu, zin kā tur varbūt trešā vieta grupā. Sevija vienmēr zaudē Champions League un uzvar Eiropas līgu. Nu, apmēram jā, bet nu tagad gan viss būs beidzies, nekas tur nedosies uz Eiropas līgu, tā kā skaidrs, ka pirmajās vietās visticamāk ierindosies, nu, diezgan spēcīgas komandas, vai ne? Tur, domāju, no top 5 līgām vadošās komandas tur būs City, Reals, Liverpool, Barcelona, Bayern. Un pēc tam būs interesanti, jā. Skaidrs, ka tajā tālākajā fāzē, kur būs cīņa par 8. Finālu, izsētās, neizsētās komandas, tur būs nu, kaut kādas stipras komandas pret tādām ļoti vājām viduvējām, varbūt, vai ne? Mm-hmm. Varbūt tas pats Bratislavas Slovan tur cīnīsies par 8. Finālu beigās, bet vai nu Glasgow Celtic, piemēram. Celtic, kas būs diezgan parocīgs pretinieks, ja tur būs, nezinu, kaut kāda, kas varētu būt Aston Villa, nu, piemēram, jā. Par nedēļas momentiem runājot, es par nedēļas momentu noteikti gribētu izcelt Minhenes Bayern uzvaru ar 9-2 pār Zagrebas Dinamo vienību. Tu saki Dinamo? Nu, Horvātija saka Dinamo, jā. Dinamo, es nebija dzirdējis tā. Dinamo. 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 Dinamo, jā. Zagrebski Dinamo. Ā, viņi tā saka? Nu, it kā jā. Uzsvars uz Dinamo, Dinamo, jā. Dinamo. Varbūt es kaut kā iegājies. Varbūt, bet nē, es komentāts gan jau, ka teiktu Dinamo. Nu, kaut kā pieredzi. Zagrebs Dinamo. Varbūt Dinamo. Tas arī tagad saka nepareizi. Man kaut kā iegājies. Man liekas, ka viņi saka Zagrebski Dinamo. Labi, tas tā varbūt es kļūdos. Ierakstiet komentāros, kā ir pareizi. Jā, bet 9-2. 9-2 uzvara un Vincents Kompany man pierāda, ka viņš tomēr ir labs treners. Nu, es vēl vien domāju, ka viņš apdzināsies. Nē, no... zin kā viņam pēc šīs spēles arī bija intervija par to, ka viņam neviens īsti neticēja. Un viņš pateica, es nāku tur no Āfrikas. No, tīpa, kaut Zens no Kongo. Nu jā, Zens no Kongo. Viņš vispār tur, viņš teica, ka viņam vispār nevajadzētu kaut ko sasniegt dzīvē, jo viņš nāk no... Nu, tādas sarežģītas situācijas, bet viņš pierādīja, viņš kļuva par futbolistu, viņš uzvarēja Anglijas premjerlīgā, viņš bija kapteinis, viņš bija ļoti labs centra aizsargs, un viņš teica, ka man arī neviens neticēja, bet es pierādīju kā futbolists, un man arī tagad neviens netic, bet es pierādīšu kā treneris. Nu, zin kā, ar Bayern, nu, tas tā kā paņemt Manchester City, tur liela finanšu līdzekļi, daudz labi spēlētāji, un ja tu kaut ko nedaudz saprot no trenēšanas, tad it kā jau tāpat visam vajadzētu būt okay. Nu, redzējām, kā viņam ar Bernlīgā
Nu, tur bija sarežģīti. Es domāju, ka ar Bayernu patiesībā viņš var kaut ko labi izdarīt, jo nu, tās iespējas viņiem vienkārši saka, finansiālās un spēlētāji labi. Nu, viss kaut ko var izdarīt, jā. Un, jā. Kā... Es atradu. Dinamo Zagreb. Ir, ne? Vēlreiz. Dinamo Zagreb. Nu, ir uz tādu Dinamo. Dinamo Zagreb. Bet es šitā neteikšu. Nē, es tā vienkārši kaut kā man tā iegājies, bet... Rīgas Dinamo. Es piekrītu par vienu lietu, jā, ka varbūt tās viņa ideoloģija, ko viņš iedvesa Burnleyā čempionšipā strādāja, pēc tam Premier Leagueā nestrādāja, jo viņa spēlētāji nebija vienkārši tik labi, lai tas strādātu, un tagad Minhens Bayern ar labākiem spēlētājiem tas var strādāt. Cita lieta, kas man nāca ārā vairāk no vat, tiem izgriezumiem, protams, es neesmu strādājis ar kompaniju un neesmu tur bijis atspērt tāds ar šo cilvēku, nevar pateikt personīgi, kāds viņš ir cilvēks, bet man pēc skatoties dažādas video izgriezumus šķita, ka viņš ir emocionāli nenoturīgs treners. Un tāds emocionāli nenoturīgs treners parasti atgādina nu, tā, ka tu vienā brīdī saķersies ar savu komandu. Man līdzīgs priekšstats ir par, starp citu, Thierry Henry. Atceries to brīdi, ka viņš ir Monako Vai arī te pareizi, laikam, Monako bļaustījās, un tur nebija īsti arī viss kārtībā, un tur ģērbtuvē viņam nebija īsti laba atmosfēra, un turpat bija teikts, ka viņš vienā brīdī nezināja, kā saviem spēlētājiem nodot to meseģu, viņš esot paņems bumbu, skraidīs, un teica, redzēt, jūs nevarat man noņemt kaut ko tādu, kad kaut kā viņš sevi baigi ielicis ir tajā, un nemācējis to meseģu nodot saviem spēlētājiem. Un man jā, vēl ar vienu paliek tas. Bet es to nosauku par dedeļas momentu, jo 9-2 rekords, tas, starp citu, nav visvairāk iestie vārdu grupu turnīrā. Nu, tā kā vairs nav grupu turnīrs. Nu jā, nu, fināla fāzē. Man liekas, rekords ir, jā. Es kaut kur lasīju, ka tas ir rekords. Most goals in Champions League group stages. 11 būtu vārdu. Es atceros, ka Bayern uzvarēja kaut kad Tottenham, arī ir kaut kad 7-2 kaut kas tāds. Pirms pāris sezonām. Nu labi, Bayern uzvarēja Barcelona ar 8-2. Jā. Atgādinam Barcelonas faniem. Jā, īsmā Bayern normāli spridzinīgi pa laikam rezultatīvā ziņā. Bet Harijs Kens kļūst par pirmo spēlētāju Champions Līgā Eiropas kausā, nu, kurš vēsturē, kurš ir gūjis hat-trick ar 3 pendelēm. Viņam gan 4 vārti, bet viņš realizēja vienā spēlē 3 pendeles. Es jau godīgi nepaskatījos, vai viss bija pa tēma, bet... Gan jau, man liekas, Arkādijs komentēja, viņš teica, ka tur varam arī bija ko darīt, tur kaut ko atcēla, kaut ko tur piešķīra un tā tālāk. Olisē, starp citu guvu vārds, atceries tādu futbolistu? Yes. Nu, baigais vecis, ne? Nu, Olisē. Olisē, baigais vecis, jā, talentīgs čals, bet labi, ejamies tālāk. Sociālā tīkla, es sociālās tīklas esmu izgriezis šajā nedēļā to, ka Keita Abdo ir kļuvusi par Keitu Skotu. Un aprecējusies ar Maliku, un šī komanda CBS studio, kuri zina, par ko mēs runājam, tātad Jamies Carragers, Mike Richards, Thierry Henry, Keita Abdo, pēdējo, es pateiktu, 3 gadu laikā kļūšu par tādu caumlaužiem futbola studijās, nedaudz nomainīšu to analītisko angļu vaibu uz tādu amerikānisko izklaides studiju. Un, protams, ar angļu speciālistiem, francūzi, protams, angļi. Sociāls tīklis daudz virmoja gaisā pēdējo 3 gadu laikā, kad Thierry Henry ir iemīlējies šajā Keita Abdo. Viņš grib bildināt viņu. Jā, bet tur vēl bija atceries stāsts ļoti slikta Jamie Carragher piebildi, par ko viņš arī atvainojās. Ā, jā, kur, man liekas, viņas topošais vīrs gribēja pat izrēķināties. Jo viņš jā. Nav kaut kāds boksers? Kaut viņš kāds... ir bijušais jā, boksers, jā. Maliks vai Mīliks Maliks. Un, Jā, un šīs viss norisinājās un bija baigi daudz mīmi. Atrodam pat Thierry Henry, ka viņa lielā iespēja ir palidojusi garam. Bet nu, tas tā par sociālajiem tīkliem. Kas tev sociālajos tīklos? Bruno Fernandes. A kas tur vispār bija? Ar Garnacho? Nē, tas bija Nē. Par Jadon Sancho ielika to, kad debitējis Chelsea komandā, atdevis rezultatīvu piespēli un smaida. Un Bruno Fernandes bija iekomentējis zem viņa, ka tu esi tāds spēlētājs uguntiņa. Turpini smaidīt un... rokas uz augšu, emoji. United līdzi, zin kā viņiem tas Sancho, viņiem liekas, ka ko tu darīji Sancho, ķipa tur United komandā. Labi, kaut kādās brīžos viņš izskatījās labi, bet nopāram tu tagad izeji Chelsea sastāvā, pēkšņi tu rādi, ka tu tiešām esi labs, un viņš bija ļoti labs pret Bournemouth, un kāpēc tu nevarēji darīt to United komandā.
Un viņus nokaitināja, kad kapteinis Fernandes ieraksa zem Sančo, un viņi saka, ka Roy Keane tā nekad nedarītu. Nu, cipā. Roy Keane noteikti tā nekad nedarītu. Roy Keane ilgs gads vajadzēja, lai viņš vispār piedzerdos Instagram. Jā, teorētiski viņš tiek īrēts no United, un tur, nu, viņš kaut kādā ziņā vēl ir saistīts ar United komandu, bet vai tas ir... Tā kā mūsdienās laika normāli, ka pretinieku spēlētājiem kapteiņi komentē. Es domāju, ka vispār jāpieņem ir, ka mūsdienās viss ir citādāk. Tā sāncensība. Nu, mēs nevaram ņemt par mērauklu, ja, lai kā mēs gribētu. Protams, ir tāda spēlētāja, bet mēs nevaram ņemt kā mērauklu Roju Kīnu, tāda tipa spēlētājs Patrik Vierā un tā tālāk. Kā mērauklu prie mūsdienu spēlētēm, kaut vai paskatāmies Ziemeļa Londonas derbī, kur bija tie divi spēlētāji, kuri tur apkampās, es nezinu, no 15 sekundes pirms Ziemeļa Londonas derbī. Savulaik tur tuneļos regulāri bija kautiņi, kaut kādas provokācijas. Tagad, protams, mēs redzam, ka visi spēlētāji tur sasveicinās, ir cevišķi tur tie, kas ir izlasē kopā spēlējuši. Bet tur bija stāsts par... Tur bija stāsts par atcerēs Gary un Phil Neville, kad Phil Neville aizgāja uz Everton, viņi nostājas divi kapteiņi un viņi nesveicinās. Vispār neskatījās viens otru. Nesveicinās savā starpā, vai arī Kaspers Šmehals uz City aizgāja. Peters Šmehals aizgāja uz City un viņi Neville arī ar viņu nesveicinās. Tā kā arī tādi brīži bijuši. Bet vēl par sociālajiem tīkliem Alīša Lēmana. Douglasa Luisa draudzene, kas spēlē Juventus, ir ierakstījusi Twitterī postu. Un nevis ierakstījusi Twitterī postu, viņa Twitterī parādījās postu pēc tam, ka viņa iedeva interviju, ka viņi ar Douglasu abi nodarbojas ar to pašu, spēlē vienā un tajā pašā klubā un pelna 100 reizes mazāk. Tikai tāpēc, ka viņa ir sieviete. Un, protams, ap šo arī asa diskusija jau 100 reizes runāts, kādēļ sievietes pelna mazāk nekā vīrieši. Un īstenībā, sievietes, vai tu zināji, ka sievietes futbolistas pelna vairāk. Ienāc Sinotip LV. Esi kopā ar uzvarētājiem. Nekā vīrieši? Jā. Ar OnlyFans vai ar ko? Procentuāli pret futbola industrijas ienākumiem sieviešu futbolā un futbola ienākumiem vīriešu futbolā procentuāli, tā kā proporcijā, sievietes pelna vairāk. Jo bija salīdzināts, piemēram, kā pelna sievietes, īstenībā tas nav ne tikai futbolā, piemēram, sieviešu futbolu zaudē naudu, nezinu, tur uz tiesībām, uz sponsoru piesaistu, tad tā, sieviešu futbols kā tāds zaudē naudu. A sievietes pelna naudu, līdzīgi bija salīdzināts WNBA, tajā, nu, sieviešu NBA, ka katru gadu viņi zaudē naudu, bet sieviešu algas tikai kāpi un kāpi. Tu nekad tu kaut ko tādu neredzēsi vīriešu sportā, kur skaidrs, ka vīriešu sportā pats svarīgākais ir ieraudzīt fanus tribīnēs, un ja fanu samaksās naudu, tad arī būs nauda spēlētājiem. Bet jā, no daudz, protams, tas par to tika runāts, un skaidrs, ka tur ir tikai viens izskaidrojums, nevis sievieti vai vīrietis, jo man pat visvieglāk parasti ir salīdzināt sieviešu tenisu un jebkur citu sieviešu sportu, vai sieviešu tenisā ir lielas naudas, un tās lielas naudas ir pateicoties tam, ka ir skatītāji un tas sporta veids kādam interesē. Nu, sieviešu futbols interesē, kaut vai piemērs ir Barcelona. Bet ar pilno stadionu. Jā, bet ne visur pasaulē. Ne visur pasaulē. Un tad, kad būs piepildīts stadion, tad, kad cilvēki nāks, tad, kad sponsori būs iesaistīti un tā tālāk, tad arī pelnīs liels naudas. Tur, tas ir vienkārši izskaidrojums. Bet labi, tur, protams, pasmējās, un es arī biju viens no tiem, kurš pasmējās, jo tajā pašā bildē, kas bija ielikts, ir Douglas Luiz, kur pilns stadions, un Lehman, kur vienkārši tuks stadions, neviens neskatās uz viņu. Jā, nē, es ticu, ka ir sievietes, kuras atsevišķas futbolistes, kuras spēlē labāk par džekiem. Nu, tā kā, nu, ir pāris, jā, es nezinu. Neticu. Nu, nē, jau par tas redzēs, Kristel, top džeku, bet par tādu Anglijas 4. līdzi. Nē, vispār nav iespējams. Nē, tu esi redzējis video. Tehniskā ziņā. Nekādā gadījumā. Vispār nekādā gadījumā. Es esmu spēlējis. Sastās līdzi. Man bija, nu nē. Nu, vispār cilvēks izsportais. Man bija 16 vai 15 gadu spēlē par Latvijas sieviešu izlases. Mēs ar 15 gadu vecumā viņus vinnējām. Nu, labi, tā ir Latvijas sieviešu izlases. Ja būtu, nu, Barcelonas kaut kāda. Nu, nē, nu nav varam. Es varu galvu ķīlā lika, piemēram, sestās līgas futbolisti, piemēram, kas spēlē reģionālajā līgā futbolā, sieviešu, nezinu, tur Chelsea vinnāt. Vispār bez problēmām.
Tas būtu interesanti. Vai bet jābūt ir, bet jābūt ir profesionālam futbolistam. Jo, nu, atšķirība ir tāda arī, ka sievieti, protams, ja viņi būs profesionāli, viņi varēs paskriet. Un tad tur esmu čaļi, protams, nenoskries, bet nu, divi dažādi sporta veidā. Jā, es redzēju olimpiskās spēlēs. Skaties sievieti šīs spēles? Nē. Es paskatījos pāris. Es kaut kā vienreiz pasaules kausu skatījos. Es paskatījos pāris, bet ir tā, ka viņām rīktīgi var redzēt, kura ir tā kā top spēlētāji, nu tas pārējais līmenis un tur bija Brazīlija pret Spāniju vai kaut kādu Vāciju un tur nu tur auzas bija dažbīt, bet bija dažas spēlētājs, kas man liekas tā kā wow, tas ir, nu tā kā dribls, skrien pa malu, sitiens normāls un tā un tad atkal ir tā vienreiz salīdzināja ar tenisu, kur tā bija viena no Williams un māsām, kur manuprāt pateica, ka viņi varētu uzvarēt čali. Tenisā. Nu, atkarīgs kādu. Un kaut kāds čals no tur 350 ranga vienkārši vinnēja 6-0, 6-0 divos setos. Bija kaut kāda spēle. Negribu samalot, bet, nu, es, protams, ja tas spēlētājs ir profesionāls, mēs runājam par profesionālu līmeni, es saku, ka jebkurš profesionāls futbolists vīrietis uzvarētu augstākā ranga sievietes futbolists. Un ja nē, nu, tad tam čalim ir jāmaina sporta veids. Jāmaina sporta veids, nē. Jāpāriet uz basketbolu un jāskuj kājas. Jā. Basketbols ir tas sieviešu sportēts. Ja? Es nezinu. Es neko neteicu. Nedēļas komanda no izlasēm. Fui no Champions League. Mums arī izlases vēl bija. Mums bija izlases. Nē, mēs jau runājam. Latvijas izlases. Nu, mēs varam izcelt, kas uzvarēja. Kas šobrīd ir turnīra tabulā nonākuši augstāk. Tad sportinieki uzvarēja Lille, Real Madrid uzvarēja Stuttgarti. Minhens Bayern uzvarēja Zagreb Dinamo. Liverpool uzvarēja AC Milan. Aston Villa uzvarēja Young Boys ar 3-1. Turins Juventus ar 3-1 uzvarēja PSV Eindhovenu. Vakardienas spēlēs, kuras mēs komentējam 0-0 Boloņa pret Šaktaru. Prāgas Sparta uzvarēja Zalcburgu. Varam izcelt šo rezultātu. Glasgow Celtic ar 5-1 uzvarēja Bratislavas Slovan. Arī varam izcelt. Bratislavas Slovan debitē UEFA Champions League grupu turnīrā. Un Celtic izties lieliski. Viņiem trīs japāņi. Maeda un divi vēl. Sushi. Sushi, jā. Viņam visu laiku Japāņi pēdējās sezonās. Dortmunds Borussija 3-0 uzvarēja, City 0-0 pret Milāns Inter un Parīz 1-0 uzvarēja Žironu pēdējās kas minūtēs. Kas ir Parīzēji? Es nezinu, kas iesita, bet caur kājām Paulo Kasanīgam tur kaut kas tur uz to padarīšu. Neveš man šiet? Nē, ieskaitīt savos vārtos. Okay. Mendeš Sita un iesita savos. Nu, kuru tu gribi paziņot kā nedēļas komanda? Nu, man Nē, ir, nu teorētiski būtu Bayern. Būtu Bayern, no lieliem, no lieliem komandām tai būtu jābūt Bayern. Bet es gribētu izcelt vai nu Prāgas Spartu. Glasgow Celtic. Glasgow Celtic vai arī no pirmās dienas UEFA Champions līgā varētu izcelt Aston Villa. Jā, Aston Villa man arī bija prātā. Lai gan nebija tik, nu, tik nevarētu teikt nenopietns pretinieks, bet tomēr 3-0 atgriešanās Champions līgā. Jā, 41 gads kopš pēdējās spēles Eiropas kausā, jeb Champions līgā. Tā kā 3-0 varēja būt arī un vairāk. Izbraukumā vēl pie tam. Un uz mākslīgā stadiona. Jā, jā. Mākslīgais sagums bija, tur bija jāpierod. Tā kā bija okei. Okay. Es par brīnos, ka Aston Villa vēl turās sezonas sākumā. Liekas, ka viņi tūlīt kaut kad zin, kaut kad lūzīs. Tagad vēl jāspēlē Champions līgā paralēli būs, bet viss kārtībā. Nu, Aston Villa varētu iedot, jā, nedēļas komandu. Starp citu gribēju pieminēt vienu redzēju. Tas varētu būt tāds tā kā varbūt nedēļas pārdomas, pat negribētu uz teikt par nedēļas pārdomām. Real Madrid spēle par Stuttgart ir kā niecīgs moments, bet interesanta epizode. Hendriks izskrien 3-2, vienā kreisajā flangā Kylians Mbappé, otrajā flangā man šeit Vinicius vai Rodrigo. Vinicius, man liekas. Viņš paņem uzsit pa vārtiem. Bellingams vēl bija aiz muguras. Viņš paņem uzsit pa vārtiem, nebija nemazām tik labs sitiens, bet iesit. Bet tādā epizodē, ja tu izdari to, tev vienkārši noēd. Tieši es par to epizodu īsmā domāju, jo ja viņš būtu ja viņš nebūtu iesits un īsmā pastāvēja diezgan liels iespējas, ka viņš netrāpīs vārtus. Jo vārtsaks reāli nopūdulē bišķiņ. Tur varēja paņemt, bet vienkārši tas mazliet izveidot tādu, nu labi, es nezinu, vai pēc viena momenta var rasties kaut kādas domstarpības, bet nu tipa what the fuck, taču varēja atdot man, ja, uz abām malām, nu kāpēc jāsit? Tas bija pie 2-1, ne? Tas bija pie 2-1. Principā var izspēlēt un nogalināt to spēli. Nu, gudri. Nē, ja viņš būtu neiesits un tālāk Stuttgart iesits, o, kā jaunais dabūtu. Bet, kā izteicās vairāk spēlētāji intervijā, viņam ir rols. Un vai tu zini, ka viņi teica saukā pa Bobiju? Mēs par to runājam, jā. Bobijs, Charltons. Un tikko, kur to izskaidroja, kāpēc? Jo it kā esot kaut kā out of context izņemts, ka tipa viņam tas Bobijs Charltons, viņš esot ņēmis viņa piemēra, tas nav viņa tipa tā kā elks,
uz ko viņš tipu, tā kā, ir skatījies, bet viņš kaut kādu piemēru ņēmis. Un, tieši kur viņš meklē Google kaut kādu piemēru? Jā, jā, kādam spēlētājiem es varētu līdzināties? ChatGPT ķipi ierast. Un beigās ķipu, Bellingams par to visvairāk es vēl piedūries, un tagad visi viņi saukājot par Bobby Charlton. Sap citu, kāds ir interesantākās iesauks futbolā, ko tagad atceries? Aspilaketam ir Daves. Daves? Daves, jā. Jo Angliem ir kaut kāds šovs, seriāls un... Tur bija kaut kāds konteksts, ja kad nevar izrunāt kaut kādu ārzemnieku vārdu, tad tipa iedod vienkārši Davis un zin kā, Aspilaketa atnāca uz Chelsea un tas nebija šī tas te in betweeners. Vot, jā, man liekas tas. Un zin kā, viņam tas uzvārds sākumā neviens jau nesaprot, kā iztulkot, nu, izrunāt Aspilaketa, nu, tā tālāk un beigās vienkārši tā kā iedod Davis. Aspi. Jā. Un viņu tā arī nodēvē pa Deju visu laiku. Viņa vispār nekāda saistība ar to vārdu Davis nav. Bet ir vairākiem, kam vēl bija kaut kāds. Es tev pateikšu, Blin, man pēkši izkrit no galvas. Atletika kluba ir spēlētājs, un es tev viņu parādīšu. Jūs varēsiet tikmēr, kamēr klausieties, jūs varat iet. Pēkši vienkārši izkrit no galvas viņa vārds. Unai Gomes. Jā. Unai Gomesam iesauka ir Rockys vai Sylvester Stallone. Un es tev... Unai. Viņš vizuāli ir līdzīgs. Un visi viņa komandā saukā, jā. Viņš vizuāli ir līdzīgs Rockiem, Bobau. Viņš ir līdzīgs, jā. Viņam pat tas žogs līdzīgs. Jā, jā. Un tas skatiens. Daguns arī, zin tāds. Sylvesteram Stallonem, jā. Un, jā, un tas, viņš vismār ir tik līdzīgs. Jā, jā, un visi viņi saukājot par Rocky vai par Sylvester Stallone. Kas vēl ir bijis? Oh my god, es agaši atveru lapu. Ir tāds Flanagan. Jones Flanagan, sādīgāk bija. Nu, es zinu, ka United līdzstēja tur vienmēr apņerdzi, viņu vizuālu izskatu teica, ka tipā... ka viņi vecāki ir mās un brāls. Nu, apmēram, nu labi, tas ir jauna, bet... Tas jau skauzeriem visiem. Viņi devēja par skauz kafu. Skauz bet kafu. Bet tā es nezinu, vai nopietni iesaukt. Nu, labi, Aguero bija Kūns, jā. To mēs atceramies. Nu, jā. Kūns, Stuarts Pīrs, jā, nu, psihopāts, psycho, jā. Čičirito, protams, bija... Nu, tās tāds zināmās iesaukts. Babyfaced, jā. Babyfaced Assassin. Jā. Chris Smalling's Mike. Tas ir pateicoties tam, ka Van Gaals viņu vienāk preskonferencē par Mike sāk saukāt. Viņam liekam, brāls ir Mike. Harijs Maguire slabhead. Tu domā, viņi komandas bija tā saukā? Nē, es domāju, tas ir kaut kur iegājies. Vai arī Anglijas izlase, kas tas tāds. Nu, iesauks dažāds, ka baziet uz labāko. Jo ir, jā, kas ir pirmā vieta. Cavani El Matadors, Beckenbauer, vāciks mēs nesaprotam. Kantonā Karels. Nu, šitā tāda diezgan jāliesauk. Tu starp citu redzēji, ko Kantonā izdarīja Premier League studijā? Viņš bija pissed off. Viņš vienkārši ignorēja jautājumus. Ar Owen Hargreaves viņš ignorēja jautājumus. Vienā brīdī media, jā, television piecēlās un aizgāja. Jā, Wanda. Ronaldinho iesauk ir Ronaldinho. Labi, nepārāk labi. Tas ir? Bet kas vēl bija pa iesaukām? Nezinu. Kaut kāds bija. Kaut kāds bija. Bet visus jau sporta komandās tur iesauc arī. Jā. Tur hokejisti, basketbolisti ir kaut kādi saīsinājumi no uzvārdiem, vārdiem. Tā. Un skats nākotnē. Skats nākotnē pēdējā mūsu rubrika, ko mēs pirmkārt mēs izceļam. Jūs jau klausīsties, iespējams, jūs jau zināsiet, ka šodien, nevis iespējams, jūs zināsiet, ka šodien labākā spēles Monako pret Barcelonu. Atletico Madrid Leipciga. Atalanta, Arsenal, nu, tās varētu izcelt un vēl vairāki mači UEFA čempionlīgā, bet nedēļas nogalē atkal... Bresta pret Grācu. Jā, Šturm Grāc. Krēzī vienkārši. Krēzī, ja, ka čempionlīgā tās komandas. Tas ir normāli? Jā. Labi, tas ir normāli laikam. Nedēļas nogalē Anglijas premierlīgā kas? Manchester City pret Arsenal svētdien. Manchester City, Arsenal 6:30. Jā, iepriekšējā sezonā Arsenal... Pirmo reizi atklāt izlika autobusu pret City. Un Rodrīs 100 reizes to jau pieminēja savās intervijās, kad būs interesanti. Būs interesanti, un es domāju, vai Arsenal darīs to pašu, jo galvenais jau it kā nezaudēt. Tieši tā. Ir Milāns derbijs. Mēs varam to pieminēt. Mēs tikai par top 2 līgām runājam. Mēs runājam tikai par top 2. Jā, no Real Madrid Barcelona turpina, un Barcelonai lielākais šobrīd zaudējums ir Dani Olmo izkrišana. Tas varētu būt smagi un maksāt dārgi. Cerēsim uz ātru atgriešanos. Bet kopsumā būs interesanti pavērot pēc trim kārtām čempionlīgā, kā tā tabula iztīsies un kā tas viss kaut ko mainīs tā kā mūsu izpratnes ziņā. Un būs interesanti pavērot arī
tā kā būs 7. 8. kārta, kā tās spēles mainīsies, jo tu viens, kas man šajā formātā vardās patīk, ir tas, ka atceramies, ka City, piemēram, nezinu, tur uzvar pirmās 4 spēles, viņam pēdējās 2 spēles grupā, viņi jau tur, nu, ar cigāru zobos. Es ticu, ka viņiem cigāru zobos arī būs pēc 6. Kārtām šeit, bet varbūt tas cigārs būs mazāks zobos. Mm-hmm. Un tā atslābināšanas grupa turnīrā būs mazāk. Rodrīs, starp citu, izteicās, ka viņi ir tuvu streikam par spēlēm, par kalendāru. Es domāju, gan. Man liekas, tur visi kaut kādi City spēlētāji, ne feministi, bet es nezinu, anarkisti vai... 70-80 spēles. Nē, nu tas ir diezgan traki. Gadā. De Bruyne, protams, par to daudz runā un arī citi spēlētāji. Nu, viņi saprot, kas notiks pēc sezonas. Būs tas FIFA kluba pasaules kauss? Man laikam ir divas sajūtas, divējādas sajūtas. It kā tev esi miljonārs, jā? Ja? Nu, no vienas puses tev ir multimiljonārs, tu dari to, kas tev patīk, tu esi vienkārši futbola fans un tu esi piepildījis savu sapni un tu spēli futbolu, tu dzīvos dzīvi, kas ir karjera, kas ir tik īsa. Protams, tās spēles palielina traumu risku. Bet tie pašā laikā, nu jā, no vienas puses tu dzīvo savu sapni un jo vairāk spēles, jo vairāk tu baudi, bet visticamāk kaut kur ir tā tas tā kaut kāda robeža, bet ar vienu bet. Šobrīd ir palielināti komandu skaits spēlētāju pieteikumā, ir palielināts skodu skaits, cik var pieteikt sezonai uz turnīru. Un arī maiņu skaits. Un maiņu skaits ir palielināts, un tas, ka treneri neveic šīs maiņas, ir tikai treneri atbildība, līdz ar to mēs bieži... es domāju, es varētu atrast 10 spēles, vismaz pēdējo 3 gadu laikā, kur Pep Guardiola nav veicis 5 spēlētāju maiņas. Es pat atceros spēles, kur viņš bija divas spēlētāju maiņas veids. Līdz ar to tad arī treneriem ir atbildība par to, ka spēlētāji nogurst. Jo viņi grib atstāt labākos. Mm-hmm. Kāpēc viņš nelaiž laukumā tur savus Bernardo Silvas? Scott Carson. Jā, Scott Carson. Vienā brīdī tur bija, ka viņš tur rezervē sēž, tur Bernardo Silva, tur Mahrez, vai nu nezinu, kaut kādu reāli top līmeņu spēlētāju, viņš viņus nelaiž laukumā. Atceros viņam viens brīdis, ka viņš Foden tur sēdināja. Un neveic tās spēlētāju maiņas, bet nu, jā, tas tāds garāks tēmats un būs interesanti pastīties, kā tie sportisti viņu lūzīs vai nelūzīs, jo it kā salīdzina ar NHL, ar tur NBA, kuriem tur 82 spēles sezonā regulārajā un pēc tam vēl tur play-offi, bet tur ir viena liela atšķirība. Ir tā, ka NBA visi pastaigājas spēles laikā. Labs City arī pastaigājas. Nu, futbols ir bišķiņ cita tipa sporta. Nu, viņš ir traumatiskāks. Labi, hokejs arī, bet basītī tu, nu, labi, tu var alkoni pat degunu var iedot, bet, Nē, nu, tu esi šūters, tu arī citādāk pielietot savu atletisko, bet tur, lai sports zinātu, vairāk varētu iesaistīties un pastāstīt par to muskuļu atjaunošanos ilgumu. Un tā jau trīs dienas ir nepieciešams, un ja tu visu laiku sezonā šitā te dari uzreiz pēc atjaunošanās beigām, cirēs pat tev nepaspēj ķermenis atjaunoties, cirēs tur kausu iekrīt uzreiz jau praktiski nākamajā dienā pēc atlidošanas, tā kā tas viss palielina traumu risku. Bet mēs gaidām, jā, tad pirmo kārtu, un pēc tam mēs gaidām RFS debi Eiropas līgā. Atgriežās Latvijas kluba Eiropas līgā, mēs par to parunāsimies jau nākamajā nedēļā. Šonadēļ bijām ceturtdienā kopā ar jums un... Nākamā dēļ atgriežamies jau pirms RFS spēles, izbraukumā pret Rumāniju. Rumānijas izlasi. Pret Rumānijas izlasi un jā. Galīgi nav fake news, ne? Paldies, ka bijāt kopā ar mums, klausieties. Atā! Čau!